iepalīgu un ar labu cilvēku atbalstu to var sasniegt. Bet šo mazo grāmatību lūdzu, tā ir saldīta, ja to jūs atceraties. Tad lūdzu, lasiet uzmanīgi. Kad es viņu rakstīju, tā bija viena lieta, bet kad sāku pārlāsīt, pēkšņi jūtu, kā man pašam jau tāds īpatnējs meditatīvais stāvoklis. Un tiešām tā ir maziņa, bet lasot ar visām pauzēm, nesteidzoties, varbūt tiešām jums sanāk viena labas puse tur kaut kad dažas dienas. Un tā arī ir, vienmēr mēs uzņēmām un dodam tālāk. Un kāpēc es gribēju akcentēt uz tā, kā akcentēt to, kā jādod arī, jādod mūsu zemē, mūsu Latvijai arī. Kāds man jautāja, no kāpēc mums te vajag meditēt? Mēs taču lūdzam Dievu, lai Dievs svētīja Latviju. Jā, tā ir. Un Dievas vērts arī nav. Šeit mūsu zemē. Bet ir ļoti svarīga viena lieta, tā enerģija, kuru mēs caur savu sirdi, to pašu dievišķu spēku, debesu spēku, arī dabas spēku, arī zemes spēku, mēs laižām caur sevi, caur savu sirdi, un tā ir, tā kā, var teikt, iekrāsota vai uzlādēta mīlestību nāk tālāk. Nu, kāds teiks, nu kā var salīdzināt? Dievišķu spēku, kas ir radījis visumu un kaut kad un manu mazo sirsniņu. Bet mazā sirsniņa ir unikālā. Otras tādas nav enerģijas pasaulē. Tāda otra mīlestības veida nav, un tāpēc tas ir ārkārtīgi svarīgi. Visos laikos jūs zinat, kā varbūt ir tas brīnumainas vai sakrālas vai maģiskas zīmes. Piemēram, rūnas ir labi zināmas pašalvē, ko vikingi lika uz saviem ieročiem un darbarīkiem un tā tālāk. Viņi to tas zīmes krāsoja ar savu masību. Tagad ir cita laiki un, protams, nav vajadzīga varbūt arī fiziskā tā asins izlīšana. Tiešām nav vajadzīga, bet mierastība, mūsu enerģija tiešām. Kad tas, kas nāk no augšas, savienojas ar jūs, un ja cilvēks saka tiešām, es mīlu tevi otram cilvēkam vai savai dzimtai vietai, pilsētai, ciematam, zemei, tam ir ārkārtīgi liela nozīme. Jūs pamēģiniet, un mēs varēsim pārliecināties, ka tiešām tā arī strādā. Un tāpēc droši izmantojot šo, nevis kā lasam vielu, bet kā var teikt tā maģisku, ne visai skaistis, kā kaut kādu sakrālo instrumentu, lai uzlabotu visu, ko mēs šeit redzam. Sevi, citus, visu mūsu zemi. Un lai jau pēc kādu laikā, tiešām, mēs dzīvotu jau, ne jau paradīzē, bet nu, kaut kas tuvāks tā. Galu galā viss ir atkarīgs no mums pašiem. Un tāpēc vēlreiz nesteidzieties, tas ir un pārdzīvojiet visu, ko jūs varēsiet tiešām pēc kādas tur rinkopas pārdzīvot, iedomāties, vizualizēt, galvenais nebaidīties. Un nedomājiet, ar man nekas nesanāks, nu ko nu jau es, viņš tur ir sarakstīt, bet ko nu jau es jau neko, ne, tā nesakiet. Dagmara tik nu teica, ka tā nedrīkst darīt. Drīkst vienkārši ticēt, ka katram mums šeit ir tāda